Šodien ap 100 cilvēkiem bija pulcējušies šeit pie Dagdas novada tautas nama, lai piedalītos ziemas atvadu pasākumā. Lai arī šī ziema nebija īpaši barga, tomēr ir pienācis laiks tai atkāpties, bet mums sāk gaidīt pavasari. Īstenībā mēs jau stāvam uz pavasara sliekšņa. Vēl tikai viens mazs solītis, un rītos mūs modinās cīruļu treļļi, bet mežmalā sagaidīs pirmās zilās vizbulītes. Bet pirms spērt to vienu mazu solīti, mums tā kārtīgi, kā prasa tradīcija, ir jāatvadās no ziemas. Un no tā, kā mēs atvadīsimies no ziemas, ir atkarīgs tas, kāds būs šis gads. Lai gads būtu veiksmīgs, lai būtu laba raža, ziema ir jāpavada jautri un jādodas ciemos. Un jo tālāks ceļš, jo garāka un raženāka augstlabība. Arī pie mums šodien viesojās folkloras kopas no Krāslavas novada. Tie bija Ūdrīšu tautasnama folkloras kopa Ruzutaka un Izvaltas tautasnama folkloras kopa Izvaltīši. Pavadot ziemu, ir jāiet dažādās rotaļās, jāizdziet īpašas dziesmas un jāmin arī īpašas mīklas. Un viss tas ir tāds sava veida rituāls. Šis rituāls ir klātesošs visās gadskārtās, tāpat kā arī ugunskurs, kurā mēs sadedzinām visu slikto, visu to, no kā mēs gribam atbrīvoties, arī šodien pie mums ziemas atvadu pasākumā dek ugunskurs. Un arī mēs gribam atvadīties no ziemas, un lai sadek ugunskurā viss tas sliktais un tumšais, lai mēs varētu doties pretī visam labajam, gaišajam pavasarim. Meteņos simboliska nozīme ir arī ēdieniem, un viens no šādiem simboliem ir pankūkas, kas ir dzeltenas un apaļas kā saulīte, kuru mēs tā ar nepacietību gaidām. Ziema nu ir godam pavadīta. Lai jūs visiem veiksmīgs, ražens šis gads, lai laba raža, laba veselība, veiksme un pārticība mājās. Neskatoties uz savdabīgajiem laika apstākļiem, Asūnē svinam meteņus šodien. Jo otrdien ir īstā meteņdiena un tad iesāksies jaunais latviešu gads. Šodien te notiek dažādas sporta aktivitātes. Šautriņu mešanā olimpiskie rīņķi, kur tiek mesti šķīvīši, bet mēs viņus dēvējam par pankūkām. Bērniem ir dažādas stafetes, bowlingā, kur tiek mesti kegļi, tad dažādas stafetes tenisa bumbiņas, un lecam pavasarī, kur komandām vajag nolikt, kurš tālāk ieliks, tam pirmai komandai atnāks arī pavasaris mājās. Tāpat vīriešiem tiks arī piedāvāta svara bumba celšana. Ja būs vēlēšanās arī sievietes šajā sacensībās varēs piedalīties, kā arī pilbumbas mešana sievietēm un jaunietēm. Pēc visām šīm sporta aktivitātēm mēs sadedzināsim tradicionāli kā katru gadu metiņsievu, lai atgādinātu visiem, ka jāsadedzina viss nelabais, lai atnāktu jauks pavasaris ar labu ražu visiem visās mūsu saimniecībās. Un pēc tam nāksim tautas namā, nogaršot karsto tēju un cīnāsimies ar siltām pankūkām. Tojas pavasaris, skat pirmo punktu treņi. Balties tie pūkstenīši, un katrais iesmiņai iepūkstēties priecīgās. Arī mēs jūs šodien gribam iepriecināt ar labiem vārdiem, dziesmām, dejām, lai jūs priecīgs un jauks nospēlējums. Maija laukmene, vienkārši mīlu, man tik daudz draugu, ka nevaru saskaitīt. Mama, tētis un brālis, omīte, opaps, kaķis un suns, vista un viņas cāļi. Man tik daudz draugu, ka nemaz neskaitu, vienkārši es viņus mīlu.
tūkstoši dzidru saules staru, lai jums dzīvē mirds, prieku, laimi, veselību, vēlam jūs no sirds! Piektdien, 7. martā, Vides izglītības un kultūras centrā Ķepa norisinājās muzeja akcija – Nakts muzejā. Muzeju nakts sagatavošanas laikā iesaistījās ļoti daudzas iestādes, lai šo te ideju īstenotu. Pirmām kārtām tas bija Dagdas Noda jauniešu iniciatīvu centrs, jo viņi bija galvenie, kuri gribēja, lai būtu tāda aktivitāte. Protams, lai viss taptu, līdzi darbojās Dagdas turisma informācijas centrs, Dagdas Noda pašvaldības izglītības kultūras un sporta nodaļa, kā arī dabas aizsardzības pārvalde. Jaunieši ļoti vēlējās iepazīt visus muzejus, taiskat arī izstāžu zāles, kuras atrodas mūsu Dagdas novadā. Un tā radās ideja, ka nevis tradicionālā veidā, bet netradicionālā veidā, izmantojot netradicionālas formas, iepazīt muzeju un arī labi pavadīt laiku. Un pirmā tāda muzeja nakts norisinājās Vides izglītības un kultūras centrā Ķepa. Šoreiz tā bija ļoti tāda netradicionāla pieeja muzeja apmeklējumam, jo tās bija metenspēles jauniešu biedrību, kad sabrauca uz Ķepu Andzeļu, Bērziņu, Šķaunes un Dagdas jauniešu biedrības. Un sākotnēji veica muzeja pagalmā dažādas jautras izdarības saistībā ar metendienu. Tad pasākuma laikā jauniešiem bija iespēja apskatīties muzeja piedāvājumu, kā arī noklausīties dabas aizsardzības pārvaldes speciālistes Irenas Brolišas lekciju par dabas ainavām. Un noslēgumā, protams, bija atpūta kopā ar folkloras kopu Olūteņa, un jaunieši varēja izbaudīt garšīgas pankūkas, kuras bija sarūpējušas Ķepas saimnieces. Labdien, cienījamās un mīļās sievietes! Šodien kā nekā ir 8. marts. Un es jūs visas apsveicu sieviešu dienā. Mīļi sveicu no visas sirds. Mēs dotajā brīdī atrodamies Ezemnieku pagastu sajietu namā, kurš nesim burtiski nesim, nu, varbūt, nu, pagājušo gadu ir, kā sakās, no jauna atsācis savu darbību. Un es esmu jaunais, kā sakās, sajietu nama vadītājs. Jaunajā amatā, burtiski nesim, otrais mēnesis, jā, teiksim tā. Nu, visā darbā, visos darbos ir visās savas grūtības. Nu, šodien mēs esam pulsējušies šeit, sadiet namā uz koncertu, kurš veltīts sieviešu dienai. Un šo koncertu mums sniec Dagdas Novada vokālais ansamblis soloversijam ar savām skanīgajām dziesmām un mūziku viņi sveic mūsu pagasta sievietes, kā arī visas sievietes mūsu valstī un visā pasaulē, teiksim, jo dziesma ir bezgalīga, dziesmai nav robežu. Visiem sveiciens 8. martā.
Tāda krūzīte stāsta par ceļojumiem. Tā ir manas kolekcijas izstāde. Krūzītes kolekcionēju gan no dažādiem tuviem, gan no tāliem ceļojumiem. Un, tā kā nebija tādas domas izstādīt krūzītes, domāju, ka nonākšu līdz 100. eksponātam, nu, tad varēs kaut kur arī izstādīt. Bet nu, bērnu bibliotēkas meitenes pierunāja, ka arī 67 eksponātus var izstādīt, un tā arī radās šī te izstāde krūzītes stāsta par ceļojumiem. Nu, krūzītes ir ļoti dažādas, ir lielas krūzītes, ir mazas krūzītes, dažādu krāsu, dažādu formu, no dažādiem materiāliem, un īstenībā bērniem, kuri jau redzēja šo te izstādi, nu, patīk izstāde, un īstenībā līdz ar to arī būs kaut kāda motivācija turpināt iesākto un arī tiekties līdz šiem te 100 eksemplāriem. Pie mums novadā cimojās 11. Saimas deputāti Aija Barča, kura vada sociālo un darba lietu komisiju un ir šīs komisijas priekšsēdētāja, kā arī Andris Bērziņš, arī 11. Saimas deputāts, un viņš ir vairāk varbūt mums pazīstams ar to, ka viņš vada bērnu fondu un ir šī fonda prezidents jau 25 gadus. Protams, šī tikšanās bija saistīta ar to, ka viņi vēlējās tikties pirmām kārtām jau ar novada vadību un pārunāt tās lietas, kas ir aktuālas mums novadā. Un es viņus arī iepazīstināju ar visām tām lietām, kas ir vairāk saistītas ar bērniem, ar invalīdu biedrību, ar šiem bērniņiem invalīdiem. Un Andris Bērziņš bija ļoti interesēts, lai kaut kādā veidā arī šiem bērniem, lai viņu sadzīve tajās vietiņās, kur viņi kā saka, apgrozās un piedalās, lai viņiem šī sadzīve būtu daudz pieņemāka un labāka. Jo es arī pastāstīju par to, ka vienam bērniņam nākošā gadā būs jāiet skolā, kurš ir invalīds, un arī par šo lietu Andris Bērziņš ļoti interesējās un solīja tā kā palīdzību, lai šis bērns varētu skolā labi pārvizīties no viena stāva uz otru. Tāpatās mēs arī izrunājām šīs lietas, kas ir ar invalīdu biedrību, kad invalīdu biedrībai pagaidām ir tādi diezgan bēdīgi apstākļi uzturēšanai, bet viņš bija interesēts un solīja, ka palīdzēs kaut kādā veidā šo invalīdu biedrības telpas, kuras mēs kā taisamies invalīdu biedrībai piešķirt, viņu sadzīves apstākļu tā kā sakārtošanā. Tāpat ļoti interesanti savu stāstījumu veidoja Aija Barča, jo viņa tomēr aptver šo sociālo un darba lietu visu šīs lietas, kas notiekās īstenībā sadzīvē, kur ir vajadzīgi katram mūsu iedzīvotājiem zināt gan par pensijām, gan par nodokļiem tāpat, gan arī par visiem šiem palīdzībām ģimenēm ar dažādu nodokļu atlaidēm. Un tieši šī sociālā un darba lietu komisija Saimā arī ļoti darbojās pie šīm lietām. Protams, bija žēl, kad šajā vakardienas
apspriedē, nebija ieradušies nevienai vecākās paaudzes cilvēki, jo tieši saistībā ar pensijām diezgan izsmeļoši bija šis stāsts. Un arī mūsu pensionāri varēja uzdot jautājumus, bet, nu, diemžēl, varbūt arī nobijās no lielā sniega, kas bija, un neieradās. Tāpatās arī bērnu fonda vadītājs Andris Bērziņš mūsu trim daudzbērnu ģimenēm pasniedza vienreizēju naudas palīdzību 300 eiro apmērā, ko šīs bērnu fonds gada no gada velta, lai ģimenes varētu par šo naudu iegādāties kaut kādas nepieciešamās lietas, kas viņiem ir tajā brīdī ļoti vajadzīgas. Protams, liels paldies šiem deputātiem, ka viņi ir mērojuši tādu tālu ceļu, un tiešām šis stāstījums bija ļoti interesants, un tāpatās arī Andris Bērziņš iepazīstināja šīm lietām, kas ir vairāk saistīts ar Eiroparlamentu, jo viņš arī aktīvi pēdējos 10 gadus ir darbojies dažādās komisijās no Latvijas. Un tieši tāpatās viņš arī pastāstīja par šiem notikumiem, kuri notiek Ukrainā, kādā veidā tas būs saistīts vairāk vai mazāk ar Eiropu, ar Eiropas valstīm. Un arī tā kā mēs esam šīs Eiropas valsts sastāvdaļa, tad nu, šie tādi secinājumi noteikti arī ir jāuzklausa mums un jāņem vērā daudz norādījumi, kuri šodien ir ļoti, ļoti aktuāli. Labdien, cienījamie Krāslavas, Viļānu, Lūdzas, Rieviņu un Dagdas novada pedagogi. Mēs esam ar jums pulcējušies konferencē Dagdas vidusskolā starp novadu skolu un pirmskolas izglītības iestāžu ar nosaukumu pedagogiskā pieredze audzināšanas un mācību procesa efektivitātes pilnveidē. Un prieks jūs redzēt tādā kopumā skaitā, tātad laikam šodien, visas dienas garumā runa būs par skolotājiem. Un jūs laikam esat tādi skolotāji, kādi esat vajadzīgi mūsu skolēniem. Proti, aktīvi, harizmātiski, radoši, ar labu humoru izjūtu. Lūk, tāds ir konkurētspējīgs, tāds labs skolotājs. Pedagogam jābūt personībai, viņam jāpiemīt kompetencei un iedvesmai. Tas laikam ir par visiem šiem pedagogiem, kas ir šodien šai zālē. Skolotājiem jāstrādā no sirds, jo skolēni nemīl tos skolotājus, kuri tikai skrūvē un cilpo uz kasi pēc algas. Skolotājiem jāspēj skolēnos iedegt dzirksteli. Turklāt mūsdienīgam skolēnam ne tik daudz jāmāca, cik jāveicina skolēna vēlme mācīties pašam un jāpalīdz bērnam izglītošanas ceļā. Skolotājs spēks ir piemērā, ko viņš rāda zinātkārē, atklātībā un atvērtībā pasaulē. Latviešu skolās šodien ļoti, ļoti klusi, jo ir skolēnu brīvdienas, bet Dagdas vidusskolas telpas ir piepildījušas skolotāju balsu čalas, jo šeit ir pulcējušies kolēģi no tuvām un tālām skolām, jo šeit ir atkal redzēšanās prieks. Skolēniem ir brīvdienas, bet skolotājiem šai laikā ir ļoti, ļoti daudz darba. Ir jāapmeklē semināri un kursi, jādalās pieredzē, jāgatavo skolēni atklātajām olimpiādēm, jādodas kopā ar skolēniem uz Daugavpilī un zinātnisku pētniecisko konferenci un daudz, daudz citu darbiņu. Šodien satraukumu jūt tie skolotāji, kuri dalīsies pieredzē. Bet noteikti šīs satraukums būs jums un arī klausītājiem. Bet noteikti dienas gaitā jūs jūtīsiet ne tikai satraukumu, bet, protams, gandarījumu par paveikto darbu un arī dāvināšanas prieku. Visiem kolēģiem es novēlu šodien būt zināšanas gan audzināšanas darbā,
gan mācību priekšmetu metodikā un pats svarīgākais, lai jūs visi šo gūto pieredzi izmantotu savā turpmākajā pedagogiskajā darbībā. Lai jums visiem jauka un radoša diena. Labdien! Man ir arī ļoti liels prieks, kad mūsu novadā šodien ir sabraukuši tik daudz pedagogu, kuri tiešām dalīsies ar to savu pieredzi, ko viņi dienā gūst. Darbojoties ar saviem skolniekiem, darbojoties ar kolēģiem, un tiešām es domāju, ka varbūt šie vārdi, kurus gribu nolasīt, mirkļi skrien kā smilšu graudiņi vējā, un nekas nenotiek, un tomēr notiek. Jā, smiltis aizskrien, tāpat kā arī skolnieki no jums skrien prom, bet tā pieredze, ko jūs gūstat no darbojoties kopā ar šiem saviem audzēkņiem, es domāju, ka jums katram ir ļoti liela pieredze darbojoties atkal ar nākošiem audzēkņiem. Un tad, kad jūs sanākat kopā uz tādām konferencēm, man liekas, ka šo pieredzi jūs viens otram varat nodot un labprāt dalīties, lai arī uz priekšu jums tiešām būtu šādas konferences, un lai jūs šos savus gūto darbu un dažādas aktivitātes viens otram vairāk nodotu, un lai jums tiešām šodien jauks un patīkams darbs un varbūt arī atpūte, jo ne jau visi uzstāsies, bet daudzi būs pieredzi. Tie, kuri uzstāsies, lai viņiem ir drosme, un tie, kuri klausīsies, lai viņiem būtu ieinteresētība. Katru pavasari, kad dārzos sāk ziedēt sniegpulkstnītes, 25. martā daudz cilvēku sirdīs ienāk sena veca sāpe. Lai arī šo dienu mēs
negribam atcerēties. Tomēr kalendāra lapiņa atgādina par šo datumu. Šodien, 25. martā, aprit 65 gadi kopš vienas no traģiskākajām lapusēm latviešu tautas vēsturē. Mēs to atzīmējam kā komunistiskā genocīda upuru piemiņas dienu. Cilvēku to laika dzīves lapušu liecinieku ar vien paliek mazāk. Tā laika jaunieši tagad ir sirmi, vīri un sievas. Šajās dienās, laikā no 25. līdz 29. martam, no Latvijas tika izvesti 31,125 cilvēki. Bez tiesas sprieduma vienkārši tāpat. Tika sadzīti ešalonos un vesti. Vesti viņiem pašiem nezinot uz kurieni. Ešaloni stājās mazos un lielos lielās stacijas vietās starp Urāliem un Kluso okeānu Sibīrijā. Tālāk tika vesti zirgu pajūgos ar traktoriem un izmitināti kolhozos, trūcīgos sovhozos. Ar līdzpaņemto trūcīgo iedzīvi, nedaudz pārtiku, nedaudz drēbēm. Viņi bija neziņā, kā nu būs. Tiem, kam pēc daudziem gadiem tur, Sibīrijā, izdevās atgriezties, bija sabojāta dzīve, veselība. Nevarēja arī turpināt izglītību un arī dabūt kārtīgu darbu. Viņi bija fiziski sagrauti. Šodien es aicinu noliekt galvas to cilvēku priekšā, kuri to visu izciet, kuri darīja to Latvijas labā. Centās neaizmirst savu valodu, savu himnu, savu zemi. Centās visiem spēkiem atgriezties. No gandrīz 43 tūkstošiem atgriezās tikai 31 tūkstotis. Tur palikušo skaits ir ļoti liels. Un varbūt reizēm šķiet, ka šīs mūsdienu grūtības ir ļoti nopietnas un sarežģītas. Bet es domāju, ka tās grūtības, ko izciet cilvēki Sibīrijā, nav salīdzināmas ne ar vienu no mūsdienās esošajām. Nolieksim galvu šī pieminekļa pakājē un pieminēsim tos cilvēkus, kurus mēs zinām, kur ir palikuši tur. Un kad mēs pacelsim galvu, paskatīsimies viens otram acīs un būsim lepni par to, ka mēs stāvām savā zemē, brīvā zemē. Būsim lepni par savu Latviju. Gada 25. marts uz sēru dienu Latvijas jaunāko laiku vēsturē. Un pirms 65 gadiem padomju vara deportēja no Latvijas 42,125 cilvēki, kuri bija dažādu tautību. Tā skaitā sirmgalvis, sievietas un bērnus uz Sibīriju, no kuriem daudzi gāja bojā jau ceļā. Un daudzi necilvēcīgos izdzīvošanas apstākļos izsūtījuma vietās. Bet neskatoties uz visām grūtībām, šķēršļiem un pazemojumiem, Latvijas cilvēki centās uzturēt darba tikumu, savu tautību piederību un ticību.
ticību nākotnē. Neviens cilvēks un neviena tauta nav pelnījusi tādu deportāciju, un tas turpmāk nedrīkst atkārtoties. Un tāpēc ir svarīgi nākamajam paudzēm atstāt mūsu atmiņas par šo izsūtījumu. Daudzas ģimenes deportēja arī no Dagdas novada. Un uzskatot par savu pienākumu, Dagdas novada pētniecības biedrība Patrija sadarbībā ar Dagdas vidusskolu un ar Turismo informācijas centra atbalstu esam veikuši Dagdas novada 1949. Gada deportāciju perioda izpēti par mūsu novada iedzīvotāju un izveidojuši izstādi no Zilo ezeru zemes deportēti, un ar kuru jūs iepazīstinās Dagdas vidusskolas vēstures pasniedzēja Ludmila Lučinovska. Ideja par izstādi radās ne tikai tāpēc, ka šogad ir 65. Gada diena, bet arī tāpēc, ka daudzu ģimeņu, kuri pārdzīvoja padomju laikos, bija tāds notikums kā represijas, deportācija. Un man personīgi bija ļoti svarīgi apkopot informāciju par savās dzimtas novadā. Vēsturī šajā notikumā vēl tāpēc, ka manā ģimenē arī bija tāds notikums. Manā ģimene nāca no Krievijas, bet tur arī pārdzīvoja deportāciju drusku agrāk nekā Latvijā. Un tas ir mūsu veltījums tiem cilvēkiem, kuri gan jau aizgājuši, bet arī tiem, kuri vēl dzīvi, un arī nākamai paudzei, lai saglabātu to atmiņu un lai saprastu, ka jebkurš cilvēks, kurš tiecas pie varas, viņš pirmom kārtām nedomā ne par vienu parasto cilvēku. Viņš domā tikai par savām ambīcijām un savām interesēm. Protams, man gribās teikt ļoti lielu paldies visai šai trijotnei, kur ir sagājis kopā un šo mūsu skaudro vēsturi ir apkopojuši. Un tagad tā malā stāvot un klausoties skolotājas stāstījumu, pat liekas, ka gandrīz vai pats tur esi pabijis. Kad arī tajā laikā, pirms 65 gadiem, bērni bija bezbēdīgi, rotaļājās, priecājās, tāpat kā šodien mūsējie bērni, vecāki gauži un grūti strādāja, domājot par to, kā attīstīt savas saimniecības. Un, diemžēl, šim visam tika pārvilkta strakna strīpa, šie lopu vagoni, kurus pat mēs varbūt šodien nevaram iedomāties, kādi viņi bija, kuros veda, kad visi šie cilvēki tika salikt vienā vagonā, kurā varbūt bija 50 un pat vēl vairāk šo iedzīvotāju, kur dzima bērni, kur mira iedzīvotāji, kur notika visa darbība kopā, neskatoties uz to, kādas bija vajadzības tajā brīdī un kādas bija arī iespējas. Tiešām šodien ir patīkami, kad arī tik daudz ir iedzīvotāji sanākuši, jaunā paudze, jo tiešām arī gan jau jūsu katru ģimenē vai varbūt draugu vai radu ģimenē šī sāpe ir bijusi. Un šodien man rokās ir ziedi, lai pateiktu paldies šiem cilvēkiem, kuri šo liecību ir savākuši kopā, apkopojuši, un šodien mēs šajā siltajā telpā viņu varam apskatīties.